Labrīt. Šorīt vairāk par pļavas puķēm. Gan parādīšu, gan pastāstīšu. Jā, šobrīd zaļie lauki ir iekrāsojušies nedaudz citos toņos, šur tur sarkanos un pavisam drīz jau daudz viet arī dzeltenos toņos. Te pāris fotogrāfijas. Viens šis fotomirklis uzņemts Zemgalē, kur ir magoņu lauks, bet nākamās fotogrāfijas ir ar aveņu āboliņu, ko šogad ļoti daudzi lauksaimnieki izmēģina, tā kā testē, var teikt, un tad var teikt, ka daudz vietu Kurzemē ir iekrāsojusies tādā koši sarkanā krāsā, bet te arī aicinājums no šo te lauku īpašniekiem un arī aicinājums priekšdienām nevajadzētu izbradāt šos te laukus, lai ķertu skaistākās fotogrāfijas. Jā, protams, fotogrāfijas ir skaisti, to visu iemūžināt ir ļoti labi, bet to ir iespējams darīt arī atrodot kādu vietu no ceļa, vai arī, ja ir iebrauktas traktora pēdas laukā, tad noteikti pat tām var iet un tad arī taisīt šīs skaistās fotogrāfijas, jo tas tik tiešām katru gadu ir aicinājums no lauku īpašniekiem neizbradājiet tos laukus, jo tie lauki un šī te labība vai sēkla, kas tiek iesēta, ir ar noteiktu mērķi, ar noteiktu domu, tāpēc būsim korekti, pieklājīgi viens pret otru, taisīsim skaistas fotogrāfijas, bet neizbradāsim laukus. Paldies par šo atgādinājumu. Neliels, jā, atgādinājums par to, bet par laikapstākļiem, tad šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums un Kurzemes vidienē pat laban arī nedaudz līst. Gaisa temperatūra šobrīd no 10 līdz 13 vietām 15-16 grādiem. Dienas pirmajā pusē šodien mākoņu būs visai daudz, bet dienas gaitā tās skaidrosies un uzspīdēs arī saule, lai gan no rietumiem Latviju sāk šķērsot augstā atmosfēras fronte un ir gaidām arī nokrišņi. Tātad dienas pirmajā pusē vairāk tie skars Kurzemes vidienu valsts centrālo daļu, savukārt vakar pusē tie sasniegs arī valsts austrumus. Vēsāka diena ir gaidām Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra 16-17, Kurzemes vidienē līdz 19 grādiem. Valsts centrālajā daļā dienā gaisa temperatūra 19-20 grādu robežās. Valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra no 18 līdz 20 grādiem, bet tur vēl dienas gaitā saglabāsies silts laiks un tikai vakarpusē valsts austrumus galējos sasniegs augstā atmosfēras fronte. Rīgā šobrīd nokrišņu nav, bet tuvākajās stundās ir iespējams arī neliels īslaicīgs lietus, bet vēlāk jau dienas gaitā starp mākoņiem uzspīdēs saule un nokrišņi nav gaidāmi. Rīgā šobrīd 14 grādi dienā līdz 19-20 grādiem silta diena.